Es nevēlos mirt nekad, un es ceru, ka cilvēku iesaldēšana ir mans rezerves plāns, lai nemirtu. Es domāju, risinājums būs bioloģisku ķermeņa savienošana ar tehnoloģiju. Tas būs daļēji cilvēks, daļēji mašīna. Es dzīvošu mūžīgi. Ir vesela virkne veidu, kas varētu ļaut cilvēkiem dzīvot mūžīgi, bet šobrīd mēs nezinām, kurš no tiem strādās. Tāpēc sabiedrībai ir jāizmēģina visi no tiem. Esmu pārliecināts, ka ilgdzīvošanas kustības dalībnieki patiesībā ļoti baidās no nāves, un savas bailes viņi piesedz ar plānu dzīvot mūžīgi. Es nesatraucos par nāvi. Apmānīt nāvi ir vienīgais godājamais mānīšanās veids.